laikā izmantot cenu monitoringa datus. Dati par cenu izmaiņām tiek publicēti Ekonomikas ministrijas mājaslapā sadaļā Eiro ieviešana. Izmantojot cenu monitoringa rezultātus, var salīdzināt vienas un tās pašas preces cenu, latos un eiro. Iedzīvotājiem, kuri izmanto šos datus, ir zināmas cenu izmaiņas tendences, un viņi var izvēlēties, kurā veikalā iegādāties kāroto preci. Arī uzņēmējiem ir izdevīgi iesaistīties cenu novērošanā. Tas, kurš strādā godīgi, iemanto lielāku klientu uzticību. Datus par cenu izmaiņām apkopo reizi mēnesī, bet no oktobra līdz gada beigām, kad cenas veikalos jānorāda latos un eiro, uzraudzība notiks 4 reizes mēnesī. Iegūtie rezultāti ļaus rūpīgi sekot līdzi, lai tirgotāja cenas eiro pārreikinātu godprātīgi.